Latvijai ir jāveicina investīciju piesaiste daudz lielākā apmērā. To vakar Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas jaunākā ekonomikas pārskata prezentācijā sacīja OECD ģenerālsekretārs. Pašlaik investīciju pieauguma temps mūsu valstī ir mazāk nekā puse no tā, kas vērojams kaimiņu valstīs. Ārvalstu investori izceļ nevien ģeopolitisko situāciju, bet arī kvalificēta darba spēka nepieejamību, augstās darba spēka izmaksas un nepārdomātu normatīvo regulējumu, kā arī vāju politikas veidotāju darbu investīciju piesaistē. Kas jau pašlaik tiek darīts un kas Latvijai tomēr būtu jādara citādi? Vecāsim ekonomikas ministram Viktoram Valainim. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vai tas, ko mums OECD iesaka darīt, un bez šobām mēs arī pie tā tiksim, ka tie ir ieteikumi, rekomendācijas, nevis tas obligāts, izceļot trūkumus, tas vispār nāk kā tāds nepatīkams pārsteigums, vai nu, tas principā ir tikai nepatīkami, un pārsteigums nav, vai varbūt mums nav nepatīkami? Nu, ir forši, ka kāds kaut ko pasaka, un tas varbūt sakrīt ar to, ko mēs darām. Tas lielā mērā sakrīt ar to, ko mēs darām. Šīs rekomendācijas, kas nāk no OECD, ir arī mūsu dienas kārtības jautājumi, un savā ziņā pat palīdz tālāk virzīt šos jautājumus, jo nebūtu no vienkārši. Ja mēs runājam par lielāku investīciju piesaisti, tad šeit neizbēgam jārunā par kapitāla tirgus attīstību, jo tas investīciju piesaistes apjoms, kas iztrūks mūsu ekonomikā, šobrīd tie nav 5 vai 10 vai 100 miljoni, tie ir 2-3 miljardi, kas pietrūks mūsu ekonomikai, un šādu finanšu resursu ieplūdu mēs varam panākt tikai tad, ja mēs tiešām nopietni pārskatām to, kā vispār finansējas mūsu tautsaimniecība, un kapitāla tirgus attīstība ir viens no pašiem priekšnosacījumiem, lai vispār lai mēs vispār runātu šajās. Nepietiek ar lēmumu, tur to, vajag arī kaut kādu tradīcijas maiņu. Tas nav vienkārši lēmums, un arī OECD vakardiem vairāk kārt, arī OECD vadītājs vairāk kārt atkārtoja to, ka šīs rekomendācijas, kas paredz struktūrālas izmaiņas un principā mainīt domāšanu un ekonomisko struktūru, viņas prasa zinām laiku, to nevar izdarīt vienā dienā. Un ja mēs runājam par kapitāla tirgus attīstību, sagatavot uzņēmumus vispār kapitāla tirgumu, tas var aizņemt pat vairākus gadus, bet nu, mēs šeit nerunājam par gadiem. Mums nav laika tik ilgi domāt, bet mēs ļoti strauji virzamies. Valdībā konceptuālie lēmumi jau ir pieņemti, un uzņēmējiem arī atbalsta procedūras ir jau pieņemtas, lai uzņēmēji varētu virzīties šajā virzienā, lai viņi būtu atbalsta instrumenti. Bet tas ir tikai viena no sadaļām. Tas pats vakardienas Saeimas lēmums par iespēju valstī iesaistīties pārfinansēšanas procesos, tas nav jautājums, kur mēs diskutēsim šobrīd par to, vai mūsu avio sabiedrība ar Baltika, vai viņu glābt no kaut kādas situācijas. Tas ir jautājums, vai mēs iesaistīsimies kopā ar citiem ārvalstu investoriem. Tie ir vairāk 100 miljoni, kas varētu nākt no ārvalstu starptautiskajiem investoriem, ASV investori, citi pasaules lielie investoru fondi, kas varētu ieguldīt šeit, Latvijā, mūsu avio sabiedrībā naudu, un valsts varētu nākt arī līdzdarboties šajā. Tā ir tāda pozitīva ziņa, bet tepat laikā arī uzsvars tika likts uz to, ka mums ir mūsu paši pensiju fondi, un tie ir miljārdi eiro, kas tiek ik gadu aizsūtīti uz citām ekonomikām, bet kas tikpat labi varētu kalpot mūsu pašu ekonomikai. Un es varu iezīmēt vienu piemēru. Es varu pirms tam varbūt gribētu palūgt varbūt konkrēts piemērs par šodien, jo mēs visu laiku runājam par to, ka ir uzsāktas diskusijas, ir ieceras, ir prioritātes, bet vai ir konkrēti šobrīd tādas valdības rīcības, kuras no tām OECD ieteiktajām jau šobrīd ir iedarbinātas? Jā, nu piemēram, OECD aicināja darbot palielināt banku konkurencē šo darbību. Un viena no konkrētiem priekšlikumiem bija šis priekšlikums veidot mehānismu, lai privāta persona varētu vieglāk nomainīt banku no viena klienta uz otru, un tas cits starpā jau ir ieviests. Mēs par šiem rekomendācijām nav tikai tā, ka OECD tagad atnāk. Ja. Process notiek visu laiku, un ir rekomendācijas, kas jau ir ieviestas un tiek papildināts, piemēram, šo pārēju no vienas bankas uz otru. Mēs šobrīd strādājam pie regulējuma, lai arī uzņēmēji varētu arī tikpat vienkāršā veidā mainīt bankas, lai veicinātu banku konkurenci. Tas pats attiecībā uz darbspēku nodokļu samazinājumu, lai mēs mazinātu ēnu ekonomiku. Ļoti precīzi viņi arī pateica, ka mazajās algās nodokļu sloks pārāk liels, cilvēki nespēja samaksāt šādu nodokļu slogu, līdz ar to veidojušas ēnu ekonomikas īpatsvars, kur mums, protams, un arī tieši šajās nodokļu grupās mēs esam nekonkurētspējīgi Baltijas līmenī. Un tā ir ļoti skaidra rekomendācija, ko mēs paši arī labi apzināmies, un ir jau šobrīd izstrādāti dažādi nodokļu samazināšanas
tieši darba spēka nodokļu samazināšanas modeli. Ja tur gūzmi to scenāriju, tur būs grūti saprast, kurš ir īstais. Un tas īstenībā jautājums atkal par prioritātēm. Kā tad uz to vienu fokusu virzīties? Jautājums ir par progresivitātes apjomu un to, cik mēs daudz varam atļauties. Jo katrs šis modelis, viņa izmaksas ir no mazliet vairāk kā 100 miljoniem eiro līdz pat 400 un vairāk miljoniem eiro. Tā kā jautājums būs, kuru no šiem modeļiem mēs varēsim atļauties. Lūk, mēs varam atļauties. Tieši tā, un tas ir tas grūtākais jautājums, uz kuru nav tik vienkārši atbilde, bet modeļi... Jo fiskālā disciplīna arī tā, ko norāda. Tieši tā, un to arī viņi norāda, ka mums jāsaglabā šis fiskālās disciplīnas rāmas. Cits starpā mums arī bija individuāls sarunas, ka viņi pateica, ka mēs esam salīdzinoši labā situācijā. Mēs ievērojam šos fiskālās disciplīnas noteikumus, un mums ir plāns kādā veidā arī mazināt valsts parādu, bet šeit ir svarīgi, ka mēs diskusijās par nodokļu izmaiņām atrast to labāko balansu, un tomēr man tiešām ir sajūta, ka valdībai ir apņēmība kopā ar sadarbības partneriem, tomēr šajā brīdī atrast to risinājumu, lai šis darbspēka sloks, nodokļu sloks mazajām algām mazinātos. Tas pats attiecās arī speciāliem nodokļu režīmiem mazajai biznesa, mazajai uzņēmējdarbībai. Respektīvi atrast vienkāršu nodokļu režīmu, kas ir vienkārši saprotams ar mazām likmēm, mazajam biznesam, kas arī mums, diemžēl, šobrīd nav īsti tāda skaidra modeļa. Bet kurš būs tas, kas nocirtīs to, pa kuru tad mēs ceļu ejam? Jo, es saprat, jo ātrāk to dara, jo lielāks ir šīs, kā jūs teicāt, valsts inputs, tās valsts devums investīcija. Jo lēnāk mēs to daram, jo lēnāk noklūstam pie mērķa, kur mums nav laika. Tad dilēma. Un šobrīd mēs ejam cauri vēl joprojām katram nodoklim. Mums ir sagatavots plāns. Es domāju, kaut kad uz jūniju vajadzētu šim darbam noslēgties. Katru nedēļu notiek sadarbības grupas, katru otro nedēļu notiek ar nevalstiskajām organizācijām, tiek apspriest visdažādākie jautājumi. Ko saka ekonomikas ministrs Valainis? Mums jāiet ir pa to dārgo ceļu, lai viss ātrāk, vai tomēr mēs nevaram atļauties? Mums jāsabalansējas, jo man jau jāsaprot to, ka tas jau nav tikai samazināt šodien visiem uzņēmējiem nodokļus un zaudēt naudu, ko ieguldīt izglītībā, tad mēs nogriežam nost ilgtermiņa izaugsmu, tāpēc mums arī jābūt resursiem, ko ieguldīt izglītībā, lai celtu produktivitāti. Un mēs nevaram skatīties atraut, tā kā balans tā ir jāmeklē, bet tas, kad jābūt konkurētspējīgam, īpaši algu grupā līdz 2000 eiro, kur mēs esam šobrīd nekonkurētspējīgi, tas, tur ir jāskatās risinājumu un jāskatās arī uzmanīgi, ko dara mūsu kaimiņu valsts, jo tur nodokļu rokādas visādos virzienos šobrīd notiek. Nu, netiekamies līdzi, jā. Nu, nosacīti, viņi pieņem vienas lēmumus, pēc tam saprot to, kāds ietekmē viņa ekonomiku, un mēs redzam to, ka Igauņu uzņēmumi sāk pārvākties uz Latviju tieši nodokļu politikas dēļ, kas ir Igaunijā izveidojusies. Un Igauņu valdība šobrīd, tā teikt, slēdz atpakaļ gaitu un skatās citā virzienā. Tā kā diezgan dinamiska Baltijas valstīs šī nodokļu diskusija notiek ne tikai Latvijā, bet arī mūsu kaimiņu valstīs. Bet nodokļu politika, tas ir vienīgais jautājums, par kuru mēs runājam, skatoties to, ka mēs stipri atpaliekam no saviem tuvākajiem kaimiņiem. Kas ir vēl tie klupšanas akmeņi? Jā, mēs nedrīkstam fokusēties tikai uz vienu lietu, mums daudz neizdarīt mājas darbu un piemēram, būvniecības regulējums. Mēs esam apstiprinājuši valdībā jau šo pasākumu plānu, lai samazinātu procesu, kas cilvēkiem, investoriem ir nepieciešams no idejas līdz realizācijai par 70%. Tas ir 62 pasākumu kopums, kuru izstrādājot, mēs saņēmām 170 iebildumus, no tiem bija 50 pēc būtības, ka nepiekrīt šai birokrātijas mazināšanai. Tā kā tā cīņa ar birokrātiju mums pašiem iekšēnē ir diezgan liela, bet man prieks, ka mēs valdībā panākam straujas vienošanās, mēs apstiprinājam, un šobrīd jau pēc tā plāna tiek pieņemta pirmie lēmumi. Plāns ir apstiprināts, un mēs arī pēc tā plāna vadamies. Bet tas arī nav vienīgais. Būtiska lieta ir cilvēka kapitāla jautājumi, kur cits starpā ir reorganizācijas divu ministriju vadības, lai šos jautājumus, tas ir izglītības un ekonomikas ministrijas, lai šos jautājumus spētu labāk koordinēt, un es tiešām ceru, ka mums izdosies panākt uzrāvienu. Mēs ļoti daudz laika šobrīd veltam tīri organizatoriski saprast, kā labāk spert to pirmo lielo soli cilvēku kapitāla jautājumu organizēšanā. Tā ir cilvēku apmācība, kādu mēs vislabākajā veidā varam iesaistīt uzņēmējus, lai mēs kopā ar uzņēmējiem vienotos un spētu mērķtiecīgi
apmācīt darbiniekiem, dot viņiem nepieciešamās prasmes, lai mēs varētu veicināt ekonomisko izaugsmi. Viens mazs rakurss tāds, kas varbūt arī iezīmē šo organizatorisko buksēšanu un nedaudz arī birokrātiju. Latvijas investīciju attīstības aģentūras vadības izraudzīšanās konkurss, par ko no diezgan interesantā situācijā mēs nonācām. Komisija bija, daudz pretendentu bija, finālisti bija, bet tikai divi. Un nevienu jūs neatzināt pēc kompetencijām, tiem piemērotākajām kvalifikācijām atbilstošu. Konkurss bez rezultāta arī beidzās. Jautājums vai problēma tajā, ka komisija šādus finālistus, kas nu īsti varbūt jūsprāt nebija labāki izraudzījās, vai tas, ka jums neļāva uz citiem paskatīties? Kā jūs to redzat? Dažādi apsvērumi. Protams, es arī neesmu laimīgs par to, ka šis konkurss beidzās bez rezultāta. Ja, tomēr es gribētu uzsvērt to, ka tā nav arī nekāda liela traģēdija. Tā ir praksa, kas manā darbā jau ir bijusi. Un es redzu to, ka nu, ja es neesmu pārliecināts par to, ka šī būs tā labākā izvēle, un tāpēc jau ir ministrs, kuram tas lēmums jāpieņem. Un es aicināšu rīkot ātri jaunu konkursu. Protams, mums jādomā ir par tiem termiņiem, jo šo diskusiju sākot, nu, šis nav vienkārši jautājums. Un es arī sapratu, nu, šo liels saprotu šo neapmierinātību, bet no otras puses es nevaru arī akli paļauties uz ik katru komisijas lēmumu. Es saprotu, cilvēki strādājuši, atlasījuši, bet dienas beigās man jau jāatbild par visu iestādes vadību, lai tā iestāde tiešām sasniegtu tos mērķus, kas valdībai tā ir mana atbildība. Tur ir vienošanās koalīcijai par jauniem normatīviem, kas ļaus arī un tajā brīdī, Eiropas Savienības vēl piesaistīt. Un tajā brīdī, kad šo jautājumu arī uzsākām diskusiju valdības līmenī, es arī redzēju to, ka vairāk ministri pēc būtības atzina un piekrīt tam, ka šī kārtība nav kārtībā, ka šeit ir kaut kas jāmaina. Citi varbūt vienkārši paļaujās un apstiprina tos cilvēkus, ko viņiem atnesīja. Es izdarīju savādāk, pateicu, nē, stop, taisam savādāk, bet es ticu, kad mēs atradīsim jaunu vadītāju. Arī šobrīd mēs liels strādājam ar esošo vadību. Iestāde strādā, mums ir labi rezultāti. Mēs izpildām noteiktos plānus, kas iestādē ir uzlikti, bet es ticu, ka mēs varam labāk. Vienīgā lieta, ko es nožēloju šajā situācijā, ir tā, ka mēs nesākām šo iestādes reorganizāciju. Jau ātrāk mums ir izstrādāts LIA reorganizācijas plāns, kur mēs ilgstoši gaidījām jaunu vadītāju un cerējām kopā ar jauno vadītāju to plānu ieviest. Bet nu, šobrīd mēs nevaram atļauties gaidīt, kad atnāks jauns vadītājs. Mēs iesim straujāk uz priekšu un šo iestādi pēc būtības arī mainīsim, uzliekot lielāku fokusu iestādē uz investīcijas un attīstības jautājumiem. Viņa šobrīd tomēr ir ļoti izplūdusi, ļoti daudz dažādi administratīvi jautājumi, kas šai iestādē gadu gadiem ir likti klāt, un viņa ir tiešām ļoti daudzskaitlīga. Es no cēloņiem, kāpēc mums taču vakar investīciju šobrīd novērtējumu? Nu, es domāju, fokus mazliet ir zūdis, un mēs šo fokusu mēģinām atgriezt, un tas nav vienīgais, ko mēs darām. Mēs izveidojām šobrīd investoru uzraudzības padomu premjera vadībā, kas, manuprāt, ļoti labs instruments, kas uzraudzīs ik katru investīciju projektu Latvijā, kas ir virs 10 miljoniem šo lielos investorus. Premjera vadībā reiz divos mēnešos iesim cauri nevis labiem jautājumiem, bet tikai un vienīgi problēmu jautājumiem. Kur kādam investoram nav elektrības pieslēgums? Kur kādam nav nepieciešamais regulējums traucē viņa attīstībai, bet liekot uzsvaru ne tikai uz tiem investoriem, kas jau Latvijā ienāk, bet mēs šobrīd mainam arī ministrijā politiku uz lielāku uzsvaru uz to, kad mums ir jāpalīdz arī tiem uzņēmumiem, kas šeit Latvijā ir, attīstīties, augt, eksportēt vairāk, jāpalīdz arī tiem, kas jau šeit ir. Un arī šajā padomē mēs skatīsim arī uzņēmēju problēmu jautājumus, kuriem ir eksports virs 5 miljoniem gadā. Kuri ir lieli eksportētāji, arī viņiem, ja viņi izaugsmē ir kaut kāda problēma jautājuma, kas ir jārisina, tad šādi jautājumi valdības līmenī ir jāskata regulāri. Un šāda uzraudzība, kur mēs arī atradām veidu, kā sadarboties ar pašvaldībām, arī uzņēmēju organizācijas tiks iesaistītas, manuprāt, būs labs solis, lai dotu pārliecību investoriem, ka viņi tiek sadzirdēti, ka viņu problēmas nepaliek kaut kur aizkrāsnē, ka viņi ir sadzirdēti, ka viņi tiek uzklausīti visaugstākajā līmenī. Un mēs ar pilnu atbildību varam teikt, ka mēs ar viņiem strādājam un meklējam risinājumus.